Sveiki visiem! Šodien ciemos pie mums ir atnācis Evalds Pavlovs. Daži jau būs viņu redzējuši iepriekšējā video par riteņbraukšanu. Bet nu, šodien mēs parunāsim par citu tēmu, par nekustamiem īpašumiem. Un ikdienā es saprotu, tu esi Kiwi Real Estate partners ar 10 gadu pieredzi nekustamajos īpašumos. Pareizi? Tā ir, jā. Sveiki skatītāji. Un jā, nekustamie īpašumi ir tas, ko esmu darījis praktiski visu savu pilngadīgo mūžu no gandrīz 18 gadiem līdz šai vēl dienai. Tad sākumā varbūt pastāst bišķiņ vairāk par sevi, savu specializāciju un varbūt Kiwi uzņēmumu kopumā. Cik darījums jūs katru gadu veicat un vai jūs izjūtat arī kaut kādas izmaiņas tirgu? Jā, nu Kiwi ir tāds riktīgi pašā krīzes drumākajā brīdī dibināts uzņēmums, tad esam sākuši pašā nu, teiksim, tā sliktākajā situācijā, kādu pēdējā laikā kāds atcerās un principā izbaudījuši to, ka no tā brīža visi gājas tikai uz augšu, nu, ar atsevišķām atkāpēm, bet nu, tā globāli skatoties 10 gadu tā tendence ir ātrāk, lēnāka, bet izaugsme. Paši mēs, protams, esam auguši vēl ātrāk nekā tirgus, no dažiem darbiniekiem un stacionāriem datoriem līdz 20 darbiniekiem un vienu no foršākajiem birojiem Rīgā. Protams, atpazīstamību un arī nu, apgrozījuma ziņā, kaut elementāri esam stabili pirmā piecinēja kompānija Latvijā. Darbojamies tikai ar nekustamo īpašumu pārdošanu un iznomāšanu, izīrēšanu, kas nozīmē, ka mēs nedarāmies vērtēšanu un ar visādiem side biznesiem, kā tur apsaimniekošanu un tamlīdzīgi, ko dara, teiksim, dažas nu, citas nekustamo īpašumu kompānijas, kas lēnām apaug, teiksim, ar šo mēs esam tādi stingri fokusēti. Mēs esam arī diezgan unikāli ar to, ka mums ir ļoti sabalansēts, sadalīts nu, rezultāti un pārdošanas apjoms starp dzīvojamo un komerci īpašumu fondu. Tātad ir divas komandas, katra dara tikai savu lietu, specializējās. Un tas ir caur šiem gadiem parādījis, ka tas ir riktīgi labs veids, ka ja vienai komandai ieteiksim, nu, tas tirgus ir grūtāks vai kaut kā, tad otra pavēlk uz augšu. Un līdz ar to uzņēmums stabili performējis visu šos gadus. Nu labi, nu tad tā kā jums nav nācies pieredzēt to 8. Gada krīzi, tad ko tu var pastāstīt par pēdējiem 10 gadiem, kopš jūs darbojaties? Viss tikai gājas uz augšu vai kas bija varbūt kaut kādas lietas, kas mainījās vai kaut kad varbūt jums bija kaut kādas grūtības? Nu, man liekas, ar kaut kādām grūtībām mēs saskaramies katru gadu, teiksim, tāda mikrokrīzes. Es varbūt, nu, teiksim, vairāk, ja mēs skatāmies tādiem spilgtākiem punktiem, tad viens bija šis uzturēšanās atļauju pārtraukšanas, nu, vai salīdzinošas apstādināšanas process. Mums bija, teiksim, uz industriālajām telpām Krievijas, šis, nu, ne embargo, bet tas viss tas lietas, kas apstādināja vai rītīgi iesīt pa loģistikas tirgu. Šī gada jaunums mums ir viss AML's, nu, šis naudas legalitātes jautājumu bankās, mums ir bijis ABLV, tur ir pazušana pagājušajā gadu, nu, respektīvi visu laiku, es teiktu, ka katru, ja gribētu, katru gadu varētu atrast kaut ko, ka likās, likās, līdz šīs gads sākās tik labi un tad šitas, un tāpēc man liekas, ka vispār neviens vairs pie tādiem, nu, lokāla mēroga satricinājumiem vairs nepārdzīvo, visi ir iemācījušies, ka tas vienkārši, zinām, regulatāte notiek, ka tas notiek, ir tirgus bišķi pārmainās, bišķīt viss pielāgojās un agrāk vēlāk viss atkal notiek spriekš. Mēs pirms nedēļas runājam ar vienu privāto investoru, Mārcu Zomeru. Un, nu, īsumā viņš bija ieguldījis arī nekustamajos īpašumos vairāk nekā 15 gadu laikā, bet dotajā brīdī viņš ir tāds diezgan skeptisks par tirgu, viņš ir visu savu portfeli pārdevis un uzskata, ka drīzāk ir gaidāms kaut kādas cenu izmaiņas uz leju nekā izaugsme. Un, nu, ja viņam kāds prasa, vai tagad būtu labs laiks pirkt īpašumu, tad viņš uzskata, ka labāk nogaidīt. Es tajā pašā laikā šodien atvēru Latio mājaslapu, un tur viņiem bija tāds mājokļu tirgus pārskats 2019. Gada pirmais pusgads. Un tur tas viss sākās ar tādu skaistu ievadu, un es te citēšu vienu teikumu. Dažreiz, pārāk koncentrējoties uz negatīvo ietekmi, mēs palaižam garām iespējas. Laiks iet uz priekšu, pat krīzes laikā bija iespējas, bet tagad ir izaugsme.
Labu mājokļu cenas nepaliks zemākas, ja ir vēlme pirkt mājokli, šis iespējams ir labākais laiks. Nu, tā tad var redzēt, ka kompānija, kas tirgo īpašums, nu, ir pilnīgi pretējās domās. Kāds ir tavs personīgais viedoklis? Varbūt, kad zin kā, kad tev ir jāpārdod īpašumi un tu strādā savā uzņēmumā, nu, tad tev arī nav iespēja varbūt kādam teikt, ka nu, zini, tu skaties šo īpašumu, bet nu, labāk nepērs, nu, tavs uzdevums viņu pārdot, bet tavs personīgais viedoklis. Ja tev prasa kāds draugs, tagad ir labs laiks pirkt īpašumu, slikts laiks, ko tu domā? Jā, ļoti labs jautājums. Arī, teiksim, nu, es mēģināšu atbildēt maksimāli godīgi, jo man ir svarīgi, ka tas nav kaut kāds tur nu, forcēts, vajag pirkt un viss aug un tulītē. Pašā laikā ir arī nu, jā, kaut kāds personīgais viedoklis un tas, ko kāds sākot ieteikt draugam. Tad pirmkārt, man liekas, vispār neesmu īpašam neatkarīgi no tirgus situācijas, ja tev ir bažas vai tiešām tev šobrīd vajag pirkt, un tu tā kā rīktīgi neesi pārliecināts, droši vien, ka labāk nepirkt ir. Un man liekas, ka vistrakākais ir, nu vai tā kā visneapdomīgākais ir sekot kaut kādam nu, tendencē vai bubulim, kad reiz, ka mans kaimiņš pērk, man draugi pērk, un tāpēc es pirkšu arī, kaut arī īstenībā varbūt līdz galam to nevar atļauties, un varbūt man jāiztērē visu savu pēdējo ietaupījumu, bet jāpērk tikai tāpēc, ka visi pērk. Man liekas, ka, teiksim, pat neizdalot, ja šobrīd runājam par privātajām investīcijām vai par savu personīgo mājokli. Kopumā mājoklis jāpērk tikai un vienīgi tāpēc, ka tev vajag mājokli, dēļ iemesli, vai tev vispār viņu vajag pirmo, vai tev vajag uzlabot savus dzīves apstākļus, paplašināt, pārvākties uz citu vietu. Un, ja galu galvā tu pats izmantos viņu, tad visticamāk tu arī varēsi atbildēt sev uz jautājumu, vai tev viņu vajag pirkt tagad, vai var nogaidīt. Ja tev esošais mājoklis apmierina un pirk tikai tāpēc, kad ir kaut kāda nekustamību kompānija pateica, kad ir augoša tendence pēc gada, tas pats maksās par 10% dārgāk, nu, tas, man liekas, tā motivācija nav īsti nu, tad godīga. Tajā pašā laikā, protams, kad priekš galu lietotāji, kas pērk priekš sevīm, mēs redzam, ka arī teiksim, šīs tālgas atalgojuma kredīta pieejamība vispārējais pietiekoši labs, un ja ir reāla vajadzība, tad noteikti laiks ir pietiekoši labs nopirkt dzīvokli. Pirmkārt, man liekas, par labu tam saka tas, kad ir konkurence starp attīstītājiem, ir diezgan beidzot ir salīdzinoši laba izvēle starp dažādiem mājokļiem. Atšķirībā, teiksim, pirms 5 gadiem, kad varbūt tās cenas bija super draudzīgas, bet to apmēram nu, ir izvēle no 2 jaunajiem projektiem, kurā tad tu beigās gribētu dzīvot. Yeah, yeah. Tagad ir pietiekoši plašs klāsts, ir iespējams salīdzināt, ir iespējams nu, atrast savu labāko variantu. Kas attiecās uz investīciju, tie ir, ja mēs runājam par tādiem nu, mammas un tēti investoriem, kas atkal jautājums ir tajā, kāpēc tu investē. Ja, teiksim, nu, es nezinu, vai es kādam ieteiktu, teiksim, investēt visus pēdējos ieguldījumus un sevišķi vēl paņemt pa virs kredītu, kurš tev iespējams vienīgais kredīts, ko tur paņemt kā investīciju, un turpat neiet runa, vai šobrīd ir tur labs laiks, slīks laiks, bet, nu, in general, tas man liekas tāds, tas izklausās atkal pēc tā, ka un mans darba kolēģis baigi veiksmīgi nopirka, viņam tur nāk baigi atdevi no īres, nu, tagad es arī visus savus iekrājumus vēl paņēšu kredītu, un tagad arī ar to nodarbošos. Nu, droši vien tas izklausās jau vadlīnijās pēc kaut kā, kam ir iespēja pie noteiktiem kaut kādiem tirgus atrisinājumiem pamatīgi atspēlēties priekšiem. Bet, nu, pieņemsim, ka tie nav pēdējie līdzekļi, kad cilvēks var atļauties, tad, ja mēs tagad runājam par nekustamo īpašumu kā investīciju. Ja pat kaut kas bišķi izmainīsies tirgu un tas cilvēks tāpat dzīvos mierīgi, ja viņam ir lieka nauda, vai tu viņam, un viņš tagad nāk pie tiem ar padomu, kā draugs, nevis kā pie tiem kā kompānijas, tad ko tu viņam teiks? Jā, reku, pasties, es te redzēju pāris labas īpašumus, varbūt tev interesēs kāds no tiem, tos var izīrēt pa labu naudu, vai viņiem labi varētu pieaugt vērtība. Tu esi vairāk tā kā pozitīvi noskaņots uz šādu pieeju, vai tu būtu tas, kas, nu, zini, nu, tā kā apdomā kārtīgi meklē, tur tiešām kaut ko super lētu un kaut kādu tādu, nu, baigo iespēju, tad... Man liekas, ka ir noteikti segmenti, kur ir, nu, tādi, ir ceļš, nu, kā tu raksturoji šo potenciālo pircēju, tad, un pieņemot, ka viņam ir pat... paralēli ienākumi un diversificēt kaut kāds investīcijas. Citās lietas noteikti uzskata, ka
vēsturiski gadsimtu gaitā un visu iespējamo laiku pārbaudīs nekustamais īpašums ir viens no labākajām, ja ne labākā investīcija, kur investēt daļu no savu labuma. Un pilnīgi noteikti katrā tirgu situācijā ir kaut kādi segmenti, kur ir pietiekoši droši un ir arī laika pārbaudīti. Un es domāju, ka arī mūsu vidējais investors Latvijā ir kļuvis izglītotāks. Vismaz pagaidām pietiekoši, man liekas, tā tendence, kas tiek pirkts, ir salīdzinoši saprātīgi. Attiecīgi, ja mēs runājam par privāti investori, attiecīgi šīs īres dzīvokļi, ja viņi ir, ja tu pēc, nedzenoties pēc ienesīguma, bet arī ar domu, ka tas dzīvoklim tiešām ir kaut kāda ilgtermiņa vērtība, ka viņš atrodas labā vietā, viņam ir loģisks plānojums, viņam tur ir forša pati māja. Kas var būt sliktākais, kas var notikt? Sliktākais var notikt ir, ceļš, tas nav viss tos pēdējais ieguldījums, tu var palikt bez īrnieka, attiecīgi kādu laiku nesaņemt īres ienākumus, un es ticamāk, pēc kaut kādas cenas korekcijas, tāpat viņus, tev viņus vajadzētu tā kā atrast, un attiecīgi turpināt saņemt ieguldījumus. Kā es minēju jau sākumā, man liekas, problēma sākās te brīdī, kad tu esi uzlicis visus tā kā kauliņus uz vienu krāsu, visus čipus, un tad nonāk kaut kāda izmaiņa, tu zaudē īrnieku, un tad tev tomēr jāmaksā kredīta maksājums, un tu, teiksim, zaudē darbu, un tu, principā, tu nonāc tā kā diezgan ātrā spirālē uz leju, un tad to viss beidzās. Un tajā brīdī, tad, droši vien, ja man kāds prasa šādu padomu, tad es saku, nē, labāk. Ja tā ir ļoti riskanta investīcija, ja cilvēks tur ieliek savu pēdējo naudu, tad, protams, ka tā nav laba doma. Es domāju, ka diezgan daudz ar to saskārās tieši 7-8. Gadā, kad tur bija pat gadījumi, man liekas, ka cilvēki paņēma kredītu, nopirka īpašumu, pēc tam radās grūtības, īpašums tika pārdots izsolē, un cilvēks joprojām palika parādā bankā. Tas man likās viss, laikam trakākais iespējamais scenārijs. Un es biju redzējis arī māsma nopirkt dzīvokli, un tur bija redzams cenas, pa kurām tas dzīvoklis tika pirks, pārdots, kā īpašnieki mainās, un man liekas ap to laiku arī, kad bija tas lielais burbulis, tā īpašuma cena tajā brīdī bija vai nu 90 vai 100 tūkstoši eiro, un gandrīz reku 10 gadus vēlāk, kaut kādus 7-8 gadus vēlāk, tas īpašums tika pārdots par kaut kādu 40% zemāku cenu. Mm. Tā kā tās cenas pat nav sasniegušas to, kas bija iepriekš. Un vēl viens, arī, kas jāsaprot, šiem potenciālajiem esošiem investoriem, ir jautājums, bet tu lietas, teiksim, šo savu līkmi tomēr uz ienākumu pusi, tam visam, kas ir īrnieki, nomnieki un patstāvīgi ienākumi, tomēr lietas līkmi šo tirgus izaugsmu, šī īpašuma cenas pieauguma ar domu, ka tu viņu pēc gada, diviem, trījiem vai pieciem pārdos un vēl nopelnīs uz šī exit. Mm-hmm. Un man liekas, ka pagaidām vismaz nav, pieņemot, ka neatkarīgi no tā, mēs nezinām, kas notiks tālāk, vai tas būs stagnācija vai pakāpienas izaugsma vai tur kaut kāds mērens krītums. Jebkurā virzienā, ja mēs neliekam likmi uz īpašumu vērtības pieaugumu, bet tieši uz to kvalitāti, un ka viņš būs pieprasīts salīdzinoši visos laikos uz īri, jautājums par īres maksu, tad arī tu, daļai tas atbild uz to jautājumu, vai investēt, jo tad brīvie līdzekļi ir. Es vienalga uzskatu, ka daļa no saviem līdzekļiem investēt nekustamā īpašumā ir absolūti loģiski, un vai tās cenas šobrīd, teiksim, pret 3 gadiem, ja viņas pieauguši 10-20%, ok, forši, tas tāpat, ja tas dzīvoklis būs loģisks, labā mājā un pieprasīs, tu viņu izīrēsi. Jautājums pa cik un cik ātri. Kāds ir tavs skatījums? Vai vispār ir iespējams veikt kaut kādas prognozes, vai jūs kā uzņēmums, vai tu personīgi prognozē, kas notiks tuvākajos pāris gados? Šis bija iesildošais jautājums pirms intervijas, es jau teicu, nē, mēs nevaram prognozēt, es to nenodarbojos un negribu to aizrauties, un ir konsultanti, kas grib būt tie, kas būs tas, kurš es teicu, ka nebūs krīze, vai es teicu, ka būs krīze. Patiesībā, mans personīgais viedoklis ir tā krīze, tas vārds krīze ir jau tik ļoti nodrāsts par šiem gadiem, bet šis kaut kādi apstākļi, kas varētu radīt tādu apstākļu tirgu, ka pilnīgi viss sabrūk, tas ir šie saucamie black swan vai
melnais gulbis. Mm. Viņi ir, viņus neviens nav paredzēts, uzskatu, viņi notiek un notiks, un viņi notiks visneparedzamākajos veidos, un ja tas notiks, neviens eksperts to nebūs paredzējis, un tas veids, kā viņš ietekmēs ekonomiku vai vēl kaut kāds cits apstākļus, jebkurā gadījumā neviens tam nebūs gatavs, kas attiecās kaut kādu ciklisko ekonomiku vai nu, teiksim, paralēlēm, ko mēs tur redzam tur Rietumē Eiropā vai ASV un vispārējo, tad jā, ok, mēs varam prognozēt, ka tā ekonomika vai viņa beigs augt vai straujāk mazāk, bet man liekas, tas dienas beigās neietekmē nu, tādā grandiozā līmenī tāda tautsaimniecības investīcijas, nu, ka daļa sabiedrības investē un tagad visiem ir slikti, tagad mm-hmm. būs pēkšņi. Drīzāk to ietekmēs šiet kaut kādā nākotnē, kaut kad kaut kas notiks, kas būs šī Black Swans, kas rītīgi tā kā, nu, sapurinās. Kas viss pārsteigs. Kas viss pārsteigs un kādā veidā un kā tas to mēs nezinām un par to domāt diezgan neveselīgi kopumā. Labi. Cik es saprotu, tad jūs, kā uzņēmums, ikdienā strādājat arī ar ārzemju investoriem, pareizi? Protams. Kāda šobrīd situācija? No kurām valstīm ir vislielākā interese un uz kādiem objektiem viņi skatās? Teiksim, tādā korporatīvajā līmenī, tad pilnīgi noteikti par Rīgu darbojās un plosās, tā var teikt, Lietuvas un Igaunijas gan fondi, gan nu, investori un viss šis segments. Tas, ko viņi, tas, kas ir noticis, teiksim, Tallinā, Viļņā, nu, teiksim, šeit, es pateiktu, ka tie ir gan investori, gan attīstītāji, kuri ar veiksmīgu know-how un ar tādu, nu, diezgan labu kapitalizētu, viņi izvēlās arī kā nākamo mērķi. Jau šobrīd tiek būvēti jaunie projekti, tiek pirkti tirniecības centri, birojēks, to, teiksim, dara Igaunijas un Lietuvas kapitāla pārvaldītāji, gan mazāki investori pār mazākus objektus, un viņi noteikti nosaka toni šajā nu, segmentā, kas ir tur, nezinu, virš 2 miljonu eiro līdz 100 miljonu eiro. Teiksim, tas mm-hmm. viss, viņi noteikti ir visaktīvākie, visagresīvākie, un patiesībā nu, tādā mērogā galvenais spēlētāji. Mazajā segmentā, protams, kad vairs nav tik liela aktivitāte no Krievijas un no Austrumu valstu pircējiem, bet viņi tāpat ir īpaši aktīvi, tie, kuriem jau ir īpašumi un kuri vienkārši pakāpeniski, sistemātiski te, turpina nu, noguldīt naudu vai kaut kādā veidā viņu akumulēt šeit no savas izcelsmes valsts. Viņi ļoti labprāt pērk, teiksim, šos tīrs dzīvokļus, ko viņi nodarbojas ar izīrēšanu, mazākas komerctelpas, kas ir ceļši, nu, viegli nu, saprotams, teiksim, veikali, Rīgas centrs un tam līdzīgi. Tas tajā segmentā mēs jūtam ļoti pieteikošu lielu aktivitāti. Vienkārši nav tas lielais burbulis, kas bija tas 14. 13. Gads, kas bija šeit uzturēšanās atļaujas, kad viņi, nu, tur, mm-hmm. Nu, tas bija tā kā goda jautājums, jebkuram Azerbaidžānas tur Krievijas pilsoniem mēģināt nopirkt kaut kādā jaunajā projektā dzīvokli tur Latvijā. Nu, tagad tas vairs nav. Bet ir kaut kas mainījies gadu gaitā? Teiksim, nu, bez šīm te izmaiņām lielāki interesi, es nezinu, no Ķīnas vai no kaut kādām eksotiskākām valstīm, vai nē? Vai... Noteikti, ja ir, tad nu, ja skatās salīdzinām tiem pirms 5 gadiem, tad ir kritusies kopumā, ka tiešām arī tajos uzturēšanās aģērā gados bija ļoti plaši, tas geogrāfija tur bija nu, jā, ķīnieši, Āzija, nu viss, mm. vis, ko var iedomāties, kur ir kaut kādas pieteikošas kapitalistiskas valstis, kurās ir kapitāls, tas nāca pie mums. Nu, tagad, protams, tas ir jau tās ļoti kaut kas unikāls, ja ierodās kaut kādā, tiksim, Āzijas valsts pārstāvs kaut ko nopirkt, tad tas tad drīzāk mēs tur varbūt būtu paralēlās ar šo studentu tirgu, kur iespējams kaut kādām no turīgākajām valstīm ģimenēm viņu vecāki varbūt pērk kaut kādas dzīvokļus par atvasēm, kaut kas tam līdzīgs. Nu, vai arī otrs, kur es redzu, iespējams arī kaut kādā nākotnē, kas būs arvien aktuālāk, ir šie viestrādnieki, kur tomēr nu, sevišķi ņemot vairāk, viņi arī vairāk brauc arī uz labu apmaksātiem amatiem, nu, tur, un
un darbiem IT nozarē, tur no Ukrainas vai, nu, nezinu, Baltkrievijas vēl kaut kādām valstīm, tad es domāju, ka tās algas, ko viņi saņem, pietiekoši aktuāls un vienkārši jālika jautājums, kamēr viņi šeit norina tikai īrais, bet arī ir viena aktīvāka pirkt. Un tad jautājums ir par attīstītājiem un investoriem. Iepriekš mēs tam nedaudz runājām, un tu gribēji viņus ļoti strikt nodalīt, un nu, tad varbūt pastāst, ar ko viņi atšķirās, un kādas atdevas varbūt katrs no šīm kategorijām sagaida. Jā, kas, ko es arī minēju to pirms, tad iepriekšējās intervijas dalībnieks Mārts, nu, manā izpratnē, noklausoties visu viņu to stāstu par viņu, man viņš ir tāds vietēja vidēja mēroga attīstītājs. Kā es to skaidroju priekš sevs, tad principā attīstītājs tādā mazajā mērogā, tas principā cilvēks, kurš ir gatavs veltīt ļoti būtisku savu laiku un enerģiju un know-how vispārējo, lai dabūtu maksimizētu atdevi no nekustamā īpašuma. Mm-hmm. Tad Mārča gadījumā vai pieņemsim, es domāju, nu, tipisks Latvijas ieguldītājs, nekas viņš vienmēr teikt, ka viņš ir attīstītājs. Ticamāk, šie ir tie cilvēki, kas meklē darījumus, pērk izsoles, pērk neizbūvēts tur mansārdus, pagravus, bēniņus, šīs te kaut kādas nelielas sliktā stāvoklī privātu mājas, un tad viņi izmantojot paziņas, prasmes, zināšanas, kur var dabūt būmateriālu, zinot, kā pašam kaut ko izdarīt, vēl kaut ko, viņi rada pārdodam vai izīrējam produktu un saņem par to, nu, par teikt, prēmium atdevis, kas ir manā izpratnē viss, kas ir prēmium, tas ir virs, teiksim, virs 14% gadā, tas ir jau augsta atdeve, tas ir, nu, tāds būnieku attīstītāja atdevis, neatkarīgi, vai tas ir lielajā mērogā vai mazajā, bet, nu, tur viss, kas ir tur 14, 20%, 16%, tas ir tas, uz ko vajadzētu iet, bet tevi jāreitinās, ka tas ir faktiski tev vēl viens, nu, ja ne pilna laika, tad puslodas darbs, kur tu principā uz to projektu laiku, tu vai nu pusdienu, vai visu vakaru, vai visu brīvdienas, tu pavadīsi domājot, kā salabot, kā nokrāsot, kur dabūt lētāk, kur kaut ko atrisināt, kaut kādas problēmas, un tie manā skatījumā šeit attīstītāji neatkarīgi no tā mēroga, kurā viņi darbojas. Un investors manā sapratnē tas tomēr ir finanšu investors, kurš nodarbojas tieši ar to, ka viņš nopelna no pašu darījuma, tātad viņš ar savu naudu un to veikto darījumu gūst atdevi. Nu, tikai finansē plēlam. Viņš netērē savus vakars, brīvdienas un neskrēda apkārt, neremontē, nelīmē tāpēc. Viņš tā patis ticamāk to daru, viņš tikai to pavada savādāk, viņš nevis remontē, bet viņš skalda Excel 3 stundas un domā, pie kādas cenas un kur no kredīta piedāvātājiem opcijām viņam izvēlēties. Un visticamāk vienkārši pie kaut kādā brīdī, kad mainās nomnieks, tad viņš bišķi nosirmo un tad domā, kur meklēt, jo no visa ekonomika ir sabrukusi, bet tas manā izpratnē ir tas investors tādā izpratnē. Mm-hmm. Nu un cik šāds investors, uz kādu atdevu viņš var tēmēt? Nu, es teiktu tā, ka nedzenoties pēc kaut kādiem oportunistiskiem darījumiem, un šeit ir, nu, teiksim, jāsaprot, ka Latvijas nekustamo īpašumu tas investīcija tirgus ir tāds, nu, pietiekoši, nu, tāds rīdzinieciskas, viņš ir faktiski Rīga, varbūt pierīga, un tad ir, teiksim, šie te segmenti ārpus Rīgas, kur ir ļoti mazi investori, bet kur ir iespējams dabūt augstas atdevas, kas ir atkal šeit 14-12% pie pērkot, piemēram, nu, komerci īpašums ārpus Rīgas. Un tad ir Rīgas segments, kas tur automātiski trāpa kategorijā, kas ir tā kā, nu, jau salīdzināšu konservatīvi un, teiksim, nopērts dzīvokli vai, nu, izīrēšana, tas ir kopumā diezgan konservatīvs darījums, ceļš pēc rietumu Eiropas standartiem, un tas atdevis, labi, nerunāsim par kaut kādiem specifiski ļoti labiem dzīvojamā fondu darījumiem, principā, nu, es domāju, tas standarts arī uz tādiem maziem komerci īpašumiem, tas būtu kaut 8% kā tāds baselines,
un tad uz augšu par visiem riskiem un visām iespējamajām nākotnes problēmām, ko, tu, mm-hmm. ko no, no tā varētu sagaidīt. Un, nu, viss, kas ir zem 8%, tas ir jau super konservatīvais segments, kurā, teiksim, veids darījums fondi, kas ir, kur nomnieki ir kaut kādas tur globālas korporācijas, nelaužam līgumi, un tad tur mēs runājam 7,5-7%, varbūt līdz pat 6% atdevē. Vai tu esi redzējis tādu produktu Estate Guru? Tur ir platforma, kuros, kur tu arī vari kā investors ieguldīt dažādos īpašumos, un tur es skatījos, nesam, tur bija atdeva kaut kādu 10-12% vidēji. Tad sanāk, ka ja tu esi kā investors un dabū šādu atdevu, un tad principā tas ir diezgan labs rādītājs, ne? Nu, cik es esmu papētījis, es jāatdzītos, ka es neesmu tā kā, nu, ikdienā nesakoju līdzi platformā, bet, nu, es, protams, ka tas ir interesanti, un, bet es tomēr redzu, ka, man liekas, tās lielākā daļa to produktu, kas, kuriem viņi meklē šo te pūļu finansējumu, tomēr ir attīstības projekti. Mm-hmm. Mēs atkal nonākam tajā sadaļā, kur ir tomēr pieteikoši riskanti, dažreiz pat, nu, tā, ka pasties, wow, es nerunāju tieši konkrēti. Jā, jā, nē, tur, nē, arī šajā es teicu, guru, tie objekti, ko es esmu redzējis, arī pārsvarā ir kaut kā kādi tur piektā stadija, sestā stadija, kaut kādas, jā, attīstības projekti. Un, nu, tad, ok, tad sanāk, ka tur ir tā atdeve ir varbūt lielāka kā klasiskam investoram, bet tad tie ir lielāki riski, tāpēc, ka tie attīstības projekti pareizi. Jā, tieši tā. Un vispār platformas ļoti interesantas. Man prieks, ka viņas visos gadus, nu, cik viņas jau ir pāris gadus kā tirgū, ka man pagaidām viss ir diezgan... nu, man liekas, vismaz nav dzirdēts tāds, nu, īpaši kaut kādi stāsti, jo, kad viņas parādījās, principā, man liekas, pirmā doma bija bāc, nu, labi, viss tur baigi forši, tur piedāvās labs, bet, nu, jautājums, kas notiks, ka būs pirmais tas kā Azus Baltijā, ka kāds no tiem projektiem kaut kur ritīk, tā kā, nu, kaut kas neizies, ot, tur, nezinu, neiet uz būvaķļauju vai, nu, kaut kas noies, tā kā, un kā tad notiks tā pašsakārtošanās, kā viņi to atrisinās, kā viņi nokomunicēs ar šiem mazajiem investoriem, kā tas viss notiks, un nu, laikam jau kopumā jau pozitīvi, ka nav bijis, vismaz nav dzirdēt par baigajiem tādiem kāsiem, pagaidām viss ir diezgan, diezgan, diezgan pozitīvi, un man liekas arī tas pieprasījums, varbūt viņš nav vairs tik aktīvs, jo, nu, vairs negārši bija viens tas brīdis, ka visas platformas, kas parādījās, tas bija kaut kas tāds, kur, kur must have tev tur jāinvestē par 100 eiro mēnesī un aiziet. Tagad, man liekas, tas burbulis varbūt bišķi tāds, nu, nokāps ir kaut kāda daļa, man liekas, cilvēks tur, tur ir sainvestējuši un tur to naudu un viss ir priecīgi, tā kā, bet, nu, tur vienmēr jautājums ir, kāpēc tam attīstītājiem, kurš piesaistīja šo puļu finansējumu, kāpēc viņam vajadzēja tieši šādu formātu, kas es pieļauju tomēr diezgan dārga naudu pret, pret klasiskajiem aizdevumiem, kuri tie riski vai tas ir pats tas aizņēmējs vai tas projekts, nu, tu ir jāskatās baigi no katra, nu, ja es investētu tur savu naudu, tomēr gribētu tā kā padziļināt, iepazīties to konkrēto projektu, kāpēc. Es, protams, saprotu, ka, ja tu investē 50 eiro, droši vien tu baigi negribas tērēt savu laiku un iedziļināties, bet... Nu, pēc manas saprašanas ir noteikti tā, ka tur tie aizdevumi, kas tiek izsniegti, viņi tiek izsniegti, pieņemsim, tiek veikts vērtējums, objektam vērtējums ir 100 tūkstoši, tad maksimālais aizdevums, ko tā platforma izsniedz, ir kaut kādi līdz 65 vai 75%. Nu, tāda ir kaut kāda rezerva tirgu un notiks kaut kādas problēmas. Ja tas kritums cenā nebūs pārāk liels, it kā var realizēt to projektu. Bet... tajos aprakstos, ko es biju redzējis, tur, man liekas, bija tā, ka ir kaut kāds mērķis, ko vajag izdarīt to naudu, tas tiek izdarīts, un tad viņi cer pārfinansēt pie bankas vai kaut kas citur pa lētāku naudu. Es nezinu, kāpēc bankas tad viņas negrib to starposmu uzņemties vai kā es tas strādā. Es domāju arī tas, ka, nu, vispār jau, man liekas, nu, bankas ir pietiekoši kūtras uz attīstības projektu finansēšanu. Nu, tomēr, cevišķi, ja tu neesi, tev nav ļoti laba reputācija kā attīstītājiem, teiksim, tāds, nu, ja mēs tev teikt izdomāt, mēs gribam nopirkt zemes gabalu uzbūvēt daudz tā mājas, domāju, mums būtu diezgan izaicinoši, nevis diezgan izaicinoši, mums būtu ļoti izaicinoši tikt pie finansējuma, bet, kā es domāju, ka tas ir tas iemesls, un it kā varbūt papīri tev liekas, ka tas projekts ir tik labs, un viņš droši vien ir labs, un potenciāls, tad vienkārši tā kā tam tic, un tu ej meklē alternatīvo šos finansēšanās veidus. Nu, tad šādas platformas pa lielam tā kā aizpilda robas tirgu, ne? Ja banka saka, nu, mēs tā, jā, tā pārāk robas, konservatīvi. Bet arī tad... parāda, ka iespējams, ka maržas ir nu, tā kā pietiekoši lielas, tas nozīmē, ka ir vēl kaut kāda, nu, potenciāla nākotnē tirgus korekcija, kāpēc viņi var atļauties iztirgotos dzīvokļus, ir diezgan dārgu naudu, to visu attīstīt, nu,
Es domāju, ka būs interesanti paskatīties līdzi tuvākajos gadu, divus laikā, kāds viss attīstīsies un kurā virzienā. Kā vispār tu skaties un no tiem investoriem, ar kuriem tu esi kaut kā sadarbojies, kas ir tie lielākie riski, kas saistīti ar ieguldīšanu nekustamos īpašumos? Ja mēs pieņemam, ka tehniskie riski tiek izslēgti izpētes fāzē, veicot īpašumu tehnisko izpēti, un pieņemot, ka arī teiksim, juridiski parasti pie adekvāta teiksim, investora gadījumā viss tiek izpētīts, tad riski droši vien ir un paliks nomas un īres tirgus un nomnieki un īrnieki kā vienība. Tas, manuprāt, ir vienmēr ir un paliks tas neprognozējumais. Mums Latvijā ir tāds ļoti savdabīgs, teiktu, nomas tirgus. Ja nomas līgumi ir pietiekoši īsi, priekš tādiem rietumu pasaules standartiem viņi ir pietiekoši fleksibli laužami. Un es pieļauju, ka pērkot kaut komerci īpašumu, tev ir jābūt plānam B, kas notiks, ja tas nomnieks pēc gada aizies, neskatoties kādu šobrīd situāciju, un tev jābūt ir gatavam uz plānu B. Un, man liekas, to arī apzinās visiem, viņi veico šo darījumu, viņi galvā patur to iespēju, kaut vai teorētiski, ko darīt, un kāds būs tas plāns, ko darīt, ja aizies. Bet ar to noteikti visiem, kas to sāk, ir jābūt gataviem, un jābūt gataviem, ka tu nezini, kāds tas tirgus likviditāte tajā brīdī, protams, cik ātri, tas ir mēnesis, trīs mēneši vai pat pusgads, lai tu iznomās šo brīvo telpu. Bet tad tur sanāk komerces platībām tie riski ir lielāki tādā ziņā, vai ne? Šobrīd dzīvokļu tirgus vienkārši super likvīds uz īri, tāpēc, jā, protams, šobrīd komerces īpašumiem riski šobrīd ir augstāki. Skatīsimies, kā attīstīsies. Protams, atkarīgs ļoti no segmenta. Tāpēc arī ienesīgumi atšķirās starp noliktavu un veikalu, tikai tāpēc, kad ir nomas likviditātes atšķirības milzīgas. Un, ja pieņemsim tev atkal pie tevīm, personīgi atnāk kāds savs draugs, un viņš saka, zini, man tagad ir pārāk daudz naudas, es gribu sākt ieguldīt ne tikai akcijās, bet arī nekustamajos īpašumos. Kas ir kaut kādi pirmie padomi, ko tu viņam teiki, ka, zini, ok, dari to, bet reku, 1, 2, 3, ievēro šīs te pāris lietas? Ja viņš būtu pats tā kā, vai viņi tas apjoms, ka viņš bija investēt, visticamāk būtu uz šo dzīvokļu virzienu, tad man tāds būtu tīri draudzīgs padoms, būtu pērts kaut ko, kam tu pats tici, un kur, ja gadījumā pēc ļoti daudz gadiem kaut kas ir slikt, tu pats labprāt dzīvotu. Nepērc kaut ko, kur tu pats tev pašam tur vispār negribētu dzīvot, tā kā netici vai tai vietai, vai mājai, vai tam kaut kam. Tas tā kā, vismaz ir, ja ne plāns B, tad plāns C, gadījumā viss ļoti slikti, tev vismaz ir dzīvoklis, kur pašam dzīvot. Otrs, tad ir šis finansējuma jautājums. Ja tu ņem finansējumu, tad... tad es ceru, ka tu strādā rītīgi foršā labā darbā, vai tu esi tāds nozars speciālis, kur tu atradīs darbu arī, ja tu kaut kas notiks tavā karjerā. Trešais, es rītīgi uzmanīgs ar īrniekiem un nomniekiem. Ir tik daudz vienkārši visādi stāsti par un pašam pieredzē, ka tu vienkārši tas īrnieks izdemolē to dzīvokli un tu pēc tam vienkārši, piemēram, es konservatīvs nedzenies pēc katrā ienākuma eiro, bet labāk izvēlēs to mīlīgo ģimeni, kas tur dzīvos, nekā to dīvaino čalbi, kurš gatavs pārsolīt un tur nezinu. Tad jātaisa kaut kādas baigās pārbaudes uz īrniekiem, ja? Background check. Sāk parādīties visādi, redzēju arī no nozēras kaut kādu, sāk parādīties visādi ieteikumi, kā tur, un tur jau galējībā saizvajot, tur prasa bankas izdruks un šīs kaut kādas darba vietas, kaut kādas rekomendācijas. Tā praksa ir sāpīga, rītīgi. Tu rītīgi esi ienvestējis visus savus pēdējos līdzekļus, nopirši to dzīvokli, izremontējis viņu, izīrējis un sareiķinājis, ka tev tur viss sanāk normāli, un tu vienkārši tas īrnieks beigās, gada beigās, tu vienkārši tā viss atšķikrē, ka tu esi labi pa nulē. Ir kaut kādas vēl problēmas situācijas, ar kurām tu personīgi vai kāds cits saskāries ir ieguldot vai šādi izīrējot īpašumus?
Zin kā, nu, situācijas varbūt dažādas. Nu, zin kā, arī tad, tiem komerci īpašumiem, teiksim, šobrīd nu, diezgan populāri ir šis, kur tiek pirkts domājumās daļas no lielām mājām, kur tiek vien dzīvokli vai komerci telpas. Un, tur ir jābūt gatavam uz to, ka tu nezini, kas pēc gada būs tavu kaimiņu, piemēram, vai iespējams kaut kādu lēmumu par apsaimniekošanu vai nu, kopsaimniekošanu, kā viņi tiks regulēti un šīs lietas. Nu, man liekas, viņas ir, varbūt viņas nav tā kā baigais risks, bet nu, viņas ir tādas, kas var radīt kaut kāds nērdis, vienkārši ir forši pirkt no pārdevējiem, kuri par to parūpējās tavā vietā, un nav tā kā jāuztraucas, kas tur nākotnē notiks. Par tehnisko stāvokli, tur pat nu, visiem skaidrs, ka tur nu, tev ir jābūt pārliecinātam, ka tur viss ir kārtībā, vai vismaz, ja nav kārtībā, tu zini, kā to atrisināt. Nu, juridiski, nu, viens no piemēriem droši vien ir tagad mazāk aktuāli bija šīs izsoļu iegādes, kur bija, nu, tas ir vesels, nezinu, vesela nozara biznesa bija vienu brīdi, un iespējams ar šo brīdi, ka tiek cilvēki, kuriem ir savs kapitāls, kuriem nevajag bankas finansējumi, viņi var pirkt izsolēs īpašumus, un protams, ka tās atdevas tur arī, nu, ņemot vērā riskus, ir diezgan augstas, un tas, protams, pievāk cilvēks, un tu var izsolēs pirkt īpašumus, kur ir 30% vērtējuma, bet tas, ka tu viņā netiec iekšā, pirms iegādes, tu pēc, nu, pilnīgi loteriju, tā kā Discovery ir tie šo, kur tu pēc čemodānu, tur vai kaut ko tam līdzīgi, un tad ver vaļā, un tad es pārsteidz, kas tur iekšā, nu, es tur arī, nu, tu dabūni foršas atdevas, bet, nu, tev pieteik, ka tev viens no tiem pieciem nopirktiem dzīvokļiem būs, nu, ļoti sliktās, vai viņā būs kaut kāds super noslēgts, kaut kāds mistisks līgums, kaut kādu īrnieku, kurš tur, kur nevar ir, dabūt ārā, un atkal, nu, tu visi tās atdevas, ko tur esi tik rūpīgi būvējis, viņas visi sabrūk. Jā, es to pats esmu nedaudz skatījies, un es saprotu, ka tur pats laikam sliktākais, nu, bez, varbūt, mistiskiem īres līgumiem, varbūt tāda situācija, ka, ja tur dzīvo, nu, vai iepriekšējais īpašnieks, kur īpašums tik izsolīts, ir ģimene, kurā ir maz bērni, nu, tur zem tiem 18 gadiem, jā, tad tu pat nedrīkst viņus tur kaut kā baigi izlikt ārā, kad tev ir kaut kā tur īpaši. Vai... Nu, vēl jau vairāk tu, principā, līdzinējā līdzinošana pat arī bez bērniem īsti nevari tādā, nu, izteikti, nu, tādā viegli aprakstāmā veidā tikt vaļā no tā īrnieka. Nu, īrnieki mums ir ļoti aizsargāti un, droši vien, loģiski pamatojums, bet, protams, ka, nu, es saprotu, ka nozara ietējā virzienā, ka sakārtos, es gan likumdošanas ziņā un pavisam drīz, un šīs gan reģistrācijas zemes grāmatā, īres līguma, gan tās nianses, nu, viņas, es domāju, ka mēs tuvāk pāris gados redzēsim pamatīgi tādu renesansi īres tirgu, kas, man liekas, interesanti ietekmēs to tirgu, jo tas iespējams samazinās kaut kā šo te palēko nu, segmentu, kas ir nu, cilvēkam mantojumā viens dzīvos, viņš tur izīrē un tad tur kešā saņem naudu un vēl kaut ko. Viņš iespējams spēlēs pa labu lieliem dzīvojumu attīstītājiem un investoriem, kuri sāks varbūt taisīt šos vairāk taisīt īrsnams. Un tas dos atkal kvalitatīvāku dzīvojumu segmentu. Nu, tas viss, protams, nākotnē atkal redzēs. Es pats jātiek, mēģinu kaut ko prognozēt, ka es teicu, ka es negribu, bet uz to iet vismaz tas viss tirgs. Bet, nu jā, bet šobrīd sanāk, ja tu izsolēsi tādās piedalies, tad pēc manas saprašanas tur var gadīties, ka tev gadu divus vispār nekas nenotiek, tu tikai cīnīsies par to, lai vispār tas īpašums tiek atbrīvots, lai tur tiec iekšā. Lai atbrīvots, lai izremontēts, nezinu, tur varbūt nelegāls pārbūvs, tur varbūt, nu, tu jeb kas, kas var būt, tur var būt. Un, nu, tā ir nu, tāda sava veida intelektuālās azartspēles. Nu, tu bišķi lietas naudas, ko uz kaut kādu bišķi tomēr to krāsto rulēt, to cipari, tu tur mēģini. Jā, jā. Tātad, ja tev dzīvē garlaicīgi un tev ir daudz naudas, tu gribi ieguldīt un tu gribi vēl tikt pārsteigts, tad izsoles ir tas veids, kur likt naudu. Parunāsim nedaudz par būvniecību. Es esmu no vairākiem kaut kādiem cilvēkiem, draugiem arī dzirdējis, ka nu, tagad atkal ir pienākuši laiki, kad būvnieki braukā ar X5, ka viņas grūti dabūt, uz viņiem nevar paļauties, viņi nav pieejami. Tas ir tikai mana personīgā pieredze, vai jūs savā ikdienā arī kaut ko redzat līdzīgi,
ka ir tagad, nezinu, dārgāk kaut ko būvēt un... Tas, ka ir dārgāk, tas būtu mazākais, ko var pateikt, to droši vien var pateikt, jebkurš attīstītājs, jebkurā, tu mēs lasām, visu laiku, kad būvniecības cenas ir augušas, izaugušas un palikušas augšā, ja nevēl turpina augt, tad mums ir šis te fantastiskais turpina samazināties, nu, iespējami, potenciāli būvnieks, kurš tur sezonāli brauc kaut kur uz ārzemē un vispārējo. Arī to grūti kādu pārsteigt ir, jo tas, nu, noteikti jau pāris gadus, tad mums ir dārgas un pietiekoši, kā es saku, mazlikvīdas būvniecības kompānijas, kuras diezgan grūti dabūt. Un tagad, jā, principā, man liekas, biežākais arguments, ko es dzirdu no attīstītājiem par to, kāpēc kāds projekts varbūt netiek attīstīts vai vispār mēģina viņu pārdot, ir visbiežākais komentārs tomēr ir saistīts ar būvniecības nozari. Ja agrāk biežākais komentārs bija tur būvvalde tur un saskaņojumi un tas, tad tagad es teiktu, ka jā, nevar dabūt būvnieku maina izmaksas, būvnieki tur būvniecības procesā pēkšņi paprasa, pasaka, vai mēs ejam projām, vai tu mums maksā vairāk, vai ir vispār nevar sakomplētēt kaut kas komandas. Un tas viss notiek diezgan, man liekas, ka šogad diezgan bieži dzirdēt. Tā kā es teiktu, ka tā ir problēma. Un es domāju, ka arī tirgus jau izklausās, ka mēģina sev sakārtot, un tur mēs redzam pēc šiem te ārzem strādnieku apjomiem Latvijā, kas es nezinu, vai viņi statistika atspoguļojās vai vēl nē, bet nu man liekas, ka tas tirgus sev sakārtot, jo lielās šīs kompānijas gan dažādi pakalpojumi tiek ievesti darbinieki, strādnieki, kas, teiksim, aizpildu šos caurumus, tā kā iespējams, ka arī tur nākotne ir spožāka, bet nu pagaidām ir diezgan smagi. Mhm. Nu, nesas vēl lasījis arī, piemēram, par ceļu būvniecību. Bija vairāk raksta ziņās par to, ka lielie ceļu būvnieki baigi sūdzās, ka nu, viņiem tagad tūlīt būs grūtie laiki, beigsies kaut kādi lielie tie fondu projekti, ceļu būvniecību, tie apjomi samazināsies, un viņi nezin, ko tagad darīt tālāk, kā prognozēt savas tur izmaksas un visu tehniku un vispārējo. Un tad it kā var prognozēt, ka kaut kāda daļa no šiem cilvēkiem, kas darbojas tieši tajā ceļu būvniecībā, nu, pāries uz kaut kādu mājokļu būvniecību, un tad atkal tirgus būs, nu, varbūt arī vairāk šādiem te cilvēkiem, un tās cenas atkal kritīsies. Tas ir arī kaut kas tāds, ko tu prognozēji vai nē? Vai tu es to neprognozēju, bet tas ir tas, ko es dzirdu jau pāris gadus, ka viss gaida, nu, jautājums, vai ar pozitīvu pieskaņu vai negatīvu pieskaņu gaida šo te fondu un tur subsidēto visā tur infrastruktūras projektu beigšanos, jo tam vajadzētu jātieši tā samazināt būvniecības izmaksas. Zinu, ka pēdējos pāris gados bija ļoti, nu, nevis ļoti daudz, bet bija pāris investori, kas pirka objektus, ar domu, ka tagad ir okay laiks nopirkt, bet neko nedarīt, ļoti lēnām, nesteidzīgi pāris gadus projektēt, vispār maksimāli neiespringstot, sagaidīt to 2021. Gadu, kad nokritīsies būvniecības izmaksas, un tad to, kas ir saprojektēts, sāk būvēt. Un to es dzirdēju diezgan bieži, ceļš, nu tādā, labi sauc to pa vidējo segmentu, kur cilvēki ir gan zemes, gan kaut kādas namīpašums, un ar namībušumu ir savādāk, vienkārši tur tomēr tu ne tikai esi atkarīgs no būvniecības izmaksām, bet no kā attīstīsies dzīvojuma fonda cenas. Tāpēc man liekas, ka šobrīd arī tāpēc pieteikoši daudz dažādas zemes un projekti ir pārdošanā, kur tur iespējams nopirkt viņus. Es domāju, tas ir saistīts tieši vairāk ar to būvniecību. Tie, kas nevar sagaidīt to, bet tie, kas var sagaidīt, tiem droši vien ir pamats pagaidīt vēl kādu laiku, un būvniecības izmaksas nokritīsies un būs iespēja attīstīt savus projektus. Tad tas 2021. Gads, ja būs tas zelta laiks. To neteicu, es to es, ko tu esi dzirdējis? Es to tu neteicu, bet es esmu kā mediātors starp ļoti lielu skaitu tirgus spēlētāju, un tad, ko es dzirdu, tā kā katru dienu tiekoties, runāju pa telefonu, tad tas izveido manā galvā tā kā tādu idejo kaut kādu noskaņojumu. Jā. Nu, nē, nu man bija kaut kas līdzīgs iespējas, kāds tas bija man radies, un es biju nesen runājis arī vienu draugu, kurš pats strādā ceļu būvniecībā, un viņš arī kaut ko līdzīgi prognozēja, bet viņš teica, ka, zin kā, jā, okay, tajā 2021. Tur viņiem būs mazāk projekti, un tur tad noteikti tās kopējās būvniecības izmaksas, nu, kaut kādiem mājokļiem varētu kristies, un tad varētu būt labs laiks domāt par to, bet, ka tur nevar arī pārāk ilgi gaidīt, jo
tad tālāk nākšot tie lielie Rail Baltica projekti, un kad nu, tur atkal būs vajadzīgi milzīgi resursi, un tā kā sanāk, nu, ja kāds grib prognozēt, un ja kāds grib ticēt šim prognozēm, tad jā, tad ir kaut kāds reku pāris gada periods pa vidu, kurā, ja tu kaut ko grib būvēt, tad varbūt ir labs laiks, vai varbūt būs labs laiks. Nu, to mēs redzēsim. Bet, nu, ja, piemēram, mēs iedomājamies, ka tev atkal kāds draugs pie tevīm iet un saka, davai, es gribu būvēt māju, tad tu viņam arī teikt, nu, davai, gaidi to 2021. Gadu, vai tu viņam teiktu, ka, ai, nu, zini, man te runā tā džeka apkārt, bet, nu, ja tev vajag, tad būvē, ja nevajag, nebūvē. Labs jautājums. Pirms pāris gadiem, kad šāds kaut kāds retorisks jautājums varētu būt, nu, tā kā uzdots, tad it kā nebija baigā pamata kādam ieteikt kaut ko būvēt, jo bija diezgan liels tas nepabeigto un dažādi, nu, privāti, principā bija diezgan daudz privātmājas, kur tas tirgus bija diezgan lēns, tur ir diezgan lēti nopirkt, nu, nepabeigtu vai kaut kādu nolietot privātmāju un vienkārši ar tikt cauri remontu un tagad tas ir beidzējis, nu, vairāk vai mazāk ir, teiksim, tādu kaut kādu tur vaigo dārgumu nemētājās, vienkārši, tagad atkal, nu, droši vien tas filozofiska atbilde ir tā pat, nu, ja tev ļoti vajag to māju, un tu gribi dzīvot mājā, un tev vajag māju, nu, tad ej un būvē viņu, nu, pa lielam. Mm. Nu, tās korekcijas būs maksās, viņas, nu, okay, viņas var būt, bet vai viņas būs tik dramatiskas, kadēļ tā tu tagad, nu, riskēsi, nezinot, kas būs pēc tiem dienu, varbūt viss būs vēl sliktāk, vai vēl labāk, vai vēl dārgāk, nu, tad tomēr, kopumā to var mēģināt darīt. Šobrīd, man liekas, nu, vispār jau pēdējos 5 gadus ar būvniecību vienkārši tāds diezgan tāds bubulīgs pasākums ar visām tām atļaujām un tiem termiņiem, cik ilgi tev jāprojektē, visas saskaņošanas, komunikācijas. Nu tas man tīri personīgi vienmēr ir tāds, nu, tas jāpatur prātā, vai tu esi gatavs tam iet, tas būs tev vēl viens, kā es teicu, vesels, pilns lodas darbs, to visu tik galā. Mhm. Skaidrs. Nu labi, mēs te ejam jau uz beigām. Es vēl varbūt pēdējo jautājumu varētu te uzdot. Ņemot vērā, ka tu pats esi tik liels eksperts un tajā jomā tik dziļi iekšā nekustamies īpašumos, vai tu pats privāti arī savu naudu ieguldi vēl nekustamies īpašumos vai nē, vai tu varbūt pavisam dari kaut ko citu, vai tu pa to vispār ikdienā, nu, ārpus darba negrib domāt par tādām lietām? Tad par to es varbūt pat negribu domāt, bet es domāju, tas ir tā kā, nu, tu nevar atslēgties no tā un tu konstanti domāju, jo katru dienu nes kaut kādas šos tā, idejas dzirdēto, redzēto un piedzīvoto par šo investīciju tirgu un es teiktu tā, ka es pats, lai arī es visu laiku tā kā turu roku uz gaiļu, bet, nu, labi, tiksim, uz pulsa. Un noteikti par to visu laiku domāju, bet nē, es principā, nu, es par aktīvu investoru neuzskatu. Un tas galvenokārt tādēļ, kad, tiksim, tā, es redzu, ka, ja es gribētu investēt, tādos apjomos, lai tā viena investīcija dotu atdevis, kas ir, nu, vispār mēneša ienākums virs 1000 eiro noteikti, un tad tajā brīdī, ja mēs runājam par to segmentu, tad tas ir gandrīz noteikti komerci īpašumu segments vai arī kaut kāds, nu, jau multi īpašumu komplekts. Mm-hmm. Un gluži vienkārši šobrīd, nu, nezinu, vai finansiāli, vai arī, nu, morāli neesmu gatavs tam. Un, un savukārt nodarboties ar šīm mini investīcijām, par ko mēs pieskārāmies, ka šis tam viens dzīvoklis, tas, teiksim, tad nodarboties, tas atkal ir arī, nu, tas ir tā atdeve un ieguldītais laiks šobrīd manā dzīves posmā ir tās, ka es negribētu to nodarboties. Mm-hmm. Jo, man liekas, tās iesmās, ko tu saņem, pret to tomēr tik pa laikam kaut kādiem kāzusiem, kas jārisina, šobrīd neesmu gatavs, vienkārši nav laika tam. Tāpēc ir, es domāju, ka tas ir tāds klasisks, tāds turīgs un, nu, vispār vidējā slāņa cilvēka jautājums, cik tev ir pietiekoši no tā, nevis procentuāli, bet reāli, cik tu gribi no tā pelnīt, un tā, lai tas, ko tu nopelnīs, tev motivētu iet, risināt, domāt un nopelnīt. Mm. Un vienkārši ir varbūt viens tas slieksnis, ka tu, nu, tev vienkārši nav interesanti, labāk vai nu tu atpūties vakarā, vai nodarbojas ko citu. Mm-hmm. Nu, es domāju, ka tas secinājums tad tur varētu būt tāds, ka tas nav
viegls tāds biznes, nu tas nav tā kā vienkārši kaut ko nopērts izīrē un viss notiek, bet tev ik pa laikam kaut kas ir jārisina. Pareizi? Jā, tieši tā, tas nevar būt hobijs, tas var būt tāds puslods darbs. Un man liekas, to daudz cilvēku nenovērtē. Viņi liekas, esmu savā pamatdarbā sapelnījis tos dažu 10 000, nu tagad es viņus investēšu un tas ir kā alternatīva 90. Gadu bankā noguldīšana. Nu, tā īsti nav, tomēr ir bišķi jāpadomā, ir bišķi jāpastrādā un dažreiz ir negaidīti jāpastrādā, kad tev tur kaut kas salūst. Tas ir tikai loģiski, ka tu gribi normāli nopelnīt, tad ir bez ieguldītā darba nekas nevar būt. Labi, labi. Nu ko, nu paldies, ka atnāci pie mums šodien padalīties ar savu pieredzi. Varbūt ir kaut kādi linki vai vietas, kur tev var sekot līdzi vai ar tevim sazināties tiem, kas varbūt grib parunāt tev vairāk. Mans telefons, man liekas, viens no publiskāk pieejamajiem Latvijā ir, tad, protams, ka var apmeklēt un vajag apmeklēt Kiwi.lv, mūsu mājaslapu, kur ir visi, nu, principā, visi mūsu sludinājumi, bet jāņem vērā interesē tāds, nu, tāds jau komerci īpašumu segments, tad vajag sazvanīties manim, jo ļoti daudz īpašumu nenonāk publiskajā vidē. Tāpat tur arī varēs atrast visu man dzīvojumā fonda kolēģi piedāvājums un... Jā, es teiktu tā, ka, ja interesē komerci īpašumu segments, tad labs sākums ir vienkārši sazināties elektroniski, vai sazināties parunāt, saprast, kas un kā, un tad jau nonākt līdz kaut kādiem konkrētiem darbībām. Mm-hmm. Labi. Nu, tad mēs saprakstā arī ieliksim pāris links un tavu telefonu. tad gaidu zvanis. Labi, nu paldies tad. Paldies, ka uzaicināji. Čau, paldies.